Apvienot spēkus nolēms Latvijas Organiskās sintēzes institūts un Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs, kopā izveidojot apvienoto dzīvības zinātņu centru. Līdz ar reorganizāciju iecerēts, ka apvienotā institūcija kļūs par vadošo šāda veida centru visā Baltijas reģionā. Un tajā plānots nodarbināt vairākus simtus zinātnisko darbinieku. Un stāsta Vita Anstrate. Latvijas Organiskās sintēzes institūts un Latvijas biomedicīnas pētniecības un studiju centrs katrs pats par sevi ir spēcīgs savā jomā. Un tagad tie lēmuši spēkus likt kopā, pavēstot par gadāmo reorganizāciju. Kopā stiprāki. Šajā brīdī mēs tā teikt varētu, mēs iespraudām zemē to mietu un pateicām, ka mēs to darīsim. Mums ir, piemēram, tagad iespēja piedalīties Eiropas Savienības ietvaru programmu projektos, nevis vairs kā divām dažādām juridiskām vienībām, bet kā vienotai vienībai. Es domāju, šim institūtam varētu būt jau ap 400 darbinieku, tā skaitā ļoti liels skaits zinātnisko darbinieku. Tas sniegs plašākas iespējas arī doktorantūras programmu studentiem. Būs lielākas iespējas startēt starptautiska mēroga pētījumos un piesaistīt zinātnei naudu. Mēs visi zinām, ka Latvijā naudas ir tik, cik ir. Un zinātnē šī nauda ir vajadzīga, bet tas loģiskais ceļš būtu konkurēt par līdzekļu piesaistīšanu no jomas, kas ir ārpus zinātnes. Tātad vai no ražojošais sektors, vai no publiskie līdzekļi, kas ir Eiropas ietvaru projektos vai tam līdzīgi. Lai tur efektīvi konkurētu un lai mēs varētu būt kā koordinātori šiem projektiem, mums ir vajadzīga gan tā kritiskā masa, gan tās abu institūta kompetences. Šodien abu institūtu apvienošanās redzējumu uzklausīja Izglītības ministrijā. Piedalījās arī nozares pārstāvji. Biofarmācija, biomedicīna ir tās lietas, kur mēs redzam kā vienu no tādiem izaugsmes punktiem arī Latvijas ekonomikas attīstībai. Man patīk, ka šī varbūt ir bijusi tā, bet šī ir tā apvienošanās, kas nāk no pašiem institūtiem. Viņi redz šīs iespējas, kā kopdarbs radīs lielāku pievienoto vērtību. Un vēl, protams, vēsturiski viņi ir bijuši kopā pagājušā gadsimta 90. Gados. Pat labam spērti pirmie soļi uz apvienošanos. Visi procesi ceļā uz to gan nebūšot ātri un tie aizņem zināmu laiku. Vita Anstrate, Ivans Miulovs, Latvijas televīzija. You are.